Esiet sveicināti Inbox Ledus hallē. Šodien Latvijas hokeja čempionāta spēlē tieksies divas komandas – Rīgas Dinamo un Dinamburga. Mazliet nošuka ripu no Nuis Lāpsiņas, bet labs moments izveidojās uzreiz partnerim Zelts. Vārtu priekšā un vārti! Kristiāns Zelts atklāja mača rezultātu. Bija pazaudējis ripu. Dinamburgas komandas vārtsargs Rēliks no savas aizsardzības zonas ieslidojās. Tiek uzbrukuma zonās arī pa Mejam. Mejas metiens vārtī! 2-0! Dinamo jau panāk sev labvēlīgu rezultātu. Neizdodas arī šajā epizodē izraidīt ripu. Apsītis metiens vārtī! Kriss Apsītis panāk jau 3-0 Dinamo komandas labā. Jā, nu Apsītis tomēr būs vārtu guvējuš. Bīstam gan nospēlē Dinamburgas komandas spēlētājs Pētriņš Kozlovs vārti! 4-0 panāk Dinamo komanda. Jā, nu, ja runājam par vairākumiem, tad trešais labākais vairākums līgā Dinamo komandai un tās tiek ātri arī realizēts. 5-0 panāk Rīgas Dinamo komanda. Nesanāca pat neizdevās to pieņemt. Skaisti iespēlē Kozlovam. Kozlovs starp kājām palaiž ripu. Metiens vārtī! 6-0! Rīgas Dinamo nostiprina vēl vairāk savu vadību. Tālā diagonālā piespēlē Matuņakam. Ātrumā jau iet uzbrukuma zonā Grekovs. Grekovs vārtī! Ilja Grekovs gūst 7. Vārtu šajā mačā. Tiesa gan ar Dinamburgas spēlētāju palīdzību. Uzņem ātrumu Gins Meija. Ezītis mējām un ripa vārtos. 8-0 panāk Dinamo komanda. Vienkārši ieslīdēja ripa vārtos. Dinamburga pret šo vienību, tad arī diezgan liels sagrāvu piedzīvoja Dinamburga pret šo hokeja komanda 5-13. Labi iespēja metiens vārti. 9-0. Arī Jurs Ziemiņš atzīmējis statistikas rādītājos gūtajos vārtos. Tagad iespēja metiens un nav tomēr vārti. Pēdējā trešdaļa ir sākusies. Nu varam teikt tiešām, ka šī būs pēdējā trešdaļa. Laba iespēja un Miķels Rēliks panāk 10-0. 15 sekundes nospēlētas tikai trešajā periodā un komandas kapteiņš gūst vārtus. Un šeit laba iespēja un Zelts gūst arī 11. Vārtus Rīgas Dinamo komandai. Šis virknējums ir viens no rezultatīvākajiem šajā mačā. Kozlovs gan aktīvs spādājs vārti! Demiters gūst vārtus. Spēlējot mazākumā viņš to izdara. Partneri izveidoja labas situācijas vārtu gūmu iespējai un Ezīšu metiens trāpa vārtu stabu. Aktīvo projām Emils Ezīts tur sēž virsū Dinamburgas hokejistiem. Arī abruņo atņem rīpu, bet Ziemiņš mazliet par tālu bija. Nu, tagad vārti! Jā, ir vārtu gums. Šķiet, tas arī bija Kristiāns Zelts. Līdz ar to tas ir trešais vārtu gums un to hokejā sauc par hat-triku. Diži daudz hokejā, bet, protams, labi žests. Saspēlējas Kozlovs Ziemiņu vārtī. 14-0, Jurs Ziemiņš arī gūst otros vārtus šajā mačā. Mums tam viņš otrā perioda izskiņā izcēlās ar vārtu gūmu. Un arī tagad vairākumā. Jā, nu Karlim Zakrevskim tātad arī šī ir sausā spēle. Otrā perioda izskiņā Rals pilsētnieks stājās vārtos. Šeit labi iespēja piespēle metiens un vārtī. 15-0. Jā, vārti birskā tādas pupas šajā dienā Inbox Ledus hallē. Dinamo hokejisti izpildījumā tiksies izbraukumā ar elektrēnu enerģiju. Tātad abas vienības iesosies Lietuvā mūsu kaimiņiem. Vārti 16-0. Arī šeit ir vārtu gūms. Spēcīgi metienu no zilās līnijas izpildīja. Nu,
tagad Novickis tiek līdz metienam un vārti! Ir vārtu gums arī šajā epizodē. Jāskatās, kurš vārtu priekšā gan ieraidīja ripu vārtos. Galilejevs, Baltrūnās, metiens, vārtu stabs glābi. Dinamo no zaudātiem vārtiem un tagad Ziemiņš izlido viens pret Jevsejevu. Metiens, vārti! Redlīgs. Nemetīs pats iespēlēs partnerim Mejau. Nu, šķiet bija vārtu gums. Skatāmies vēlreiz šo epizodu. Jā, vārtu gums bija. Pēle ir noslēgusies. Rezultāts 19-0.